Oi, fui, tik pretīgi. Lasi, ko tie pasniedzēji studentiem rakstīja. Un vēl skūpstīties līde. Ak, Dievs! Nezinu, mūsu laikos meitenes labprāt flirtē ar pasniedzējiem, un nekādu skandālu nebija. Nebija. Kā tu zini? Ja nu kādai vienkārši kauns bija atzīties, un ja kaut kas agrāk likās pieņemams, tas nenozīmē, ka tā var rīkoties. Tiekam skaidrībā. Kā rīkoties, ja esi kļuvis par seksuāla rakstura uzmākšanas upuri? Par uzmākšanas upuri var kļūt jebkura dzimuma cilvēks. Tāpat kā varmāka var būt gan vīrietis, gan sieviete. Kas tad īsti ir seksuālā uzmākšanās? Lūk, kā to skaidrot tiesībsarga birojs. Ja notiek jebkāda veida nevēlama vārdiska, nevārdiska vai fiziska seksuāla rakstura rīcība, kura mērķis vai sekas ir kādas personas cieņas aizskaršana, jo īpaši, ja tā rada iebiedējošu, naidīgu, degradējošu, pazemojušu vai aizskarošu vidi. Praktiski darbību loks, ko var kvalificēt kā uzmākšanos, ir plašs, sākot ar seksuāla rakstura komentāriem vai jokiem, dažādiem seksuāla rakstura piedāvājumiem un sarakstiem, līdz pat nevēlamiem pieskārieniem un skūpstiem, kā arī seksu. Vai tas ir cilvēkam pieņemami, atkarīgs no personas, pret kuru tiek vērsta šāda veida uzvedība. Viņš vai viņa izlemj, vai tā ir vai nav nevēlama. Seksuāla sarakste, kurai labprātīgi piekrīt abas iesaistītās puses, nav seksuāla uzmākšanās. Ko darīt, ja esi saskāries ar seksuālu rakstura uzmākšanos? Var izvēlēties, kur iesniegt sūdzību par nevēlamu seksuālu rakstura rīcību, darba vai, piemēram, studiju vietā vai tiesību aizsargājošās iestādēs. Eksperti brīdina. Lietas izskatīšana var būt sensitīva un sarežģīta. Tad kā sevi pasargāt? Skaidri norādīt pāri darītājiem, ka veiktās darbības vai izteikumi nav pieņemami. Ja nepieņemami seksuāla rakstura joki, piezīmes, komentāri tiek izplatīti rakstveida formātā, saglabāt minēto informāciju kā pierādījumu. Ja nepieņemama seksuāla rakstura piezīmes vai komentāri tiek izteikti mutvārdos, atzīmēt cilvēkus, kuri ir bijuši klātienē, kā iespējamos lieciniekus. Vērsties ar sūdzību pie darba devēja vai personāla vadības speciālista ar lūgumu nodrošināt drošu darba vidi. Un galvenais neklusēt. Ja mūsu attieksme pret seksuālo un cita veida uzmākšanos nemainīsies, tad tu, tava meita vai dēls, brālis vai māsa, turpinās ciest.